Re, viss ēters ir te! Mēs to nesām mājās kā dārgu dāvanu. Šādi gājieni no aptiekas raksturo ģimene, kura šonedēļ saņēmusi ļoti gaidītu medikamentu, kas var apturēt ģenētiskas saslimšanas cistiskās fibrozes attīstību. Pērnā gada beigās valsts piešķīra finansējumu 4,2 miljonu eiro apmērā medikamentu iegādēja cistiskās fibrozes pacientiem. Zāles maksā tūkstošus un tās jālieto mūža garumā. Taču tieši jaunās zāles var glābt dzīvību, neļaujot tālāk attīstīties smagajai slimībai, kas bojā dzīvībai svarīgus orgānus. Par to plašāk Zanda Ozola Balode. Dzīvespriecīgās māsas 8-gadīgā Rute un 12-gadīgā Mare abas piedzimušas ar retu ģenētisku saslimšanu cistisko fibrozi. Mazajai māsai diagnoze uzstādīta uzreiz pēc dzimšanas. Laikā, kad piedzima lielā māsa, skrīnings nebija tāds kā šobrīd un diagnoze uzstādīta vēlāk. Arī diagnozei atbilstošā ārstēšana sākta 2 gadus pēc dzimšanas. Cistiskā fibroze galvenokārt skar plaušas, zarna, saknes un aizkuņģa dziedzeri. Līdz šim terapija ļāva uzlabot un paildzināt dzīvi, diemžēl vidēji 1 līdz 40 gadu vecumam. Jaunās paaudzes medikamenti pierādījuši, ka slimību var apturēt, un šonedēļ daļa Latvijas cistiskās fibrozes pacientu pirmo reizi saņēma jaunās zāles, to skaitā arī māsas. Medikamentu mēs saņēmām šo trešdien, un uz aptieku gājām ar ļoti lielu tādu saviņojumu, prieku, un tad, kad mēs to medikamentu kastu saņēmām, tad mēs viņu tā nesām mājās tā lielu dārgu un tādu dzimšanas dienas torti, kas tiešām mums ir kā jauns sākums, mēs ceram, jā, tiešām ļoti liels cerības uz šo medikamentu. Arī 14 gadus vecā Elīna ir viena no cistiskās fibrozes pacientēm, kura šonedēļ tika pie pirmajām jauno zāļu devām. Elīnu sastopam suņu izstādē, kur viņa atbraukusi ar Šēru, Latvijas dzinēju. Elīna ir talantīga muzikāla jauniete ar daudziem hobijiem. Par slimību viņa šodien nerunā, tikmēr viņas mamma neslēpj saviņojumu. Tiešām ir vārdos grūti aprakstīt, jo projām man likas, es esmu emocijas pilna. Alla kopš meitas dzimšanas cīnījās par labākām ārstēšanas iespējām un nodibināja cistiskās fibrozes biedrību. Gadiem cīnoties par meitas dzīvību izdevās pievērst arī plašāku uzmanību šai diagnozei. Simtiem dokumentu neskaitāmas sarakstis un pērnā gada beigās izdevās panākt, ka pirmo reizi valsts budžetā tika rezervēti līdzekļi jaunās paaudzes medikamentiem. Mums jau trešā diena, kad bērns lieto šis zāles un ņemot no lielas paciņas savu devu, es vienmēr domāju, cik tas ir milzīgs atbalsts no valsts mūsu cistiskās fibrozes pacientiem. Alla stāsta, ka pašlaik Latvijā ir 56 cistiskās fibrozes pacienti. Aptuveni puse saņems tās pašas zāles, ko Elīna, Rute un Mare. Vēl daļa gaida, kad Latvijā apstiprinās pārējiem pacientiem piemērotu medikamentu. Reto slimību alianse lēš, ka Latvijā kopumā ir 90 tūkstoši cilvēku, kuriem ir kāda reta saslimšana. Lielākajai daļai medikamenti nav jālieto. Daļai slimību medikamenti ir izgudroti, bet nevienmēr pieejami Latvijā. Kopumā, skatoties uz Latviju, Latvijai ir salīdzinoši maz orfāno medikamentu. Tie ir tādi super jauni un ekskluzīvi medikamenti, kas ir izdomāti pēdējo gadu laikā kaut kādas konkrētas diagnozes ārstēšanai. Un parasti tie ir ļoti dārgi un tad arī ir vajadzīgi šis te māmiņu un pacientu organizāciju iesaistīšanās, lai šie medikamenti vispār nonāktu līdz pacientiem. Bet ir arī virkni tādi medikamenti, kas jau pasaulē tiek izmantoti gadiem ilgi, taču Latvijas pacientiem viņu nesaprotam iemeslu dēļ vienkārši nav pieejami. Piebildīšu, ka aizvadīto gadu laikā Latvijā būtiski uzlabojusies reto slimību diagnostika un arvien palielinās to diagnožu skaits, kurām medikamentus apmaksā no valsts budžeta. Tajā skaitā ļoti dārgus medikamentus, kuru summas komercnoslēpuma dēļ nav izpaužamas. Zanda Ozola Balodelovs Peršovics, Latvijas televīzija.